Pievienošanās Eirozonai pozitīvi ietekmēs Latvijas uzņēmumu attīstību un atvieglos biznesa un tirdzniecības darījumus ar partneriem Eiropā. Ieviešot eiro, gan iedzīvotājiem, gan uzņēmumiem zudīs valūtas maiņas izmaksas. Lētāk kļūs arī pārskaitījums citām valstīm, jo Eirozonas ietveros visi maksājumi eiro būs tikpat lēti kā iekšzemes maksājumi. Tāpat līdz ar eiro ieviešanu uzlabosies uzņēmumu iespējas piesaistīt naudu attīstībai. Izzūdot devalvācijas bažām, samazināsies aizdevuma procentu likmes, līdz ar to aizņēmumi kļūs lētāki. Turklāt pieaugs arī uzņēmēja iespējas piesaistīt naudu kapitālam. Viņi daudz aktīvāk varēs izmantot citviet attīstītajās valstīs plaši izmantotās finansējuma piesaistes iespējas caur akciju un obligāciju tirgiem. Eiro ieviešana ir viena no Latvijas prioritātēm un tiek plānota 2014. gadā.